18. gadsimta 60. gados Eiropas mākslā sākās jauns pavērsiens. Un tas ir saistīts ar to, ka rokoko ir apnicis. Un, protams, rokoko bija kārtējies iekritiens iracionālajā, dīvainajā, fantastiskajā. Un tagad līdz ar to var būt tikai viens ceļš tālāk attīstībai. Un tā ir kārtējā atgriešanās pie antīkās mākslas, pie romiešu un grieķu mākslas. Šis process ir lēns. Un aizsākās Francijā, aizsākās pat ne 60. gados, pats pirmais un pārsteidzošais piemērs, kur parādās jau tīri klasicisma jaunā stila elementi, ir grafiķa Jean-François Dene Forge gravīra krājums. Tas iznāk 1757. gadā, tad vēl pašā rokoko stila pilnbriedā. Bet viņš savā grāmatā dod jau pilnīgi konsekventu klasicismu schēmu. Tur viss ir moderns, sākot ar atsevišķiem ornamentu motīviem, frīzēm, pano laukumiem, tālāk mēbeles, kamīna, telpa, interjera un beidzot ar pilīm un baznīcām. Un pēc tam Dene Forge arī nākošajos gados turpina izdot šo grāmatu vairākos sējumos, un kas atstāja ļoti lielu iespaidu uz visu Eiropu, tā skaitā arī uz Latviju un Latvijas klasicismu lielmeistaru arhitektu Kristofu Haberlandu. Bet tas ir tikai tāds pirmais izrāviens, jo tomēr ir daudz arī pasūtītāju un daudz zemes, kur tas notiek lēnām. Arī pašā Francijā viss nemetās nebūt, ne, klasicisma apkāmpienos. Un mēs varam redzēt, kā 60. un 70. Gados atsevišķi arhitekti dod jau skaists un ļoti izsmalcināts klasicisma piemērs, bet kur zinām mērā ir izņēmumi. Un viens no tiem ir Claude Nicolas Ledoux, arhitekts, kas vēlāk ir pazīstams ar ļoti, ļoti ekscentriskām un galēji modernistiskām idejām, bet 60. un 70. Gados viņš ceļ elegantas Parīzes savrupmājas, kas iekštelpās ir dekorētas ar ļoti skaistu klasicismu ornamentu repertuāru. Bet tam jāsaka, ka Dene Forge varbūt dod tādu samērā dogmatisku un vienveidīgu ornamentu paraugu. Viņš apspēlē, piemēram, antīkās urnas, postamentus, viņa iemīļots motīvs pa visām lietām ir lauru vītne. Šīs lauru vītnes tiek piekabināts visam, ko vien var iedomāties. Tas aptver ovāls medaljons, tas tinās apkārt šīm pašām urnām un mēbelēs ir iekārti šādi laurlapu festoni. Bet, piemēram, Claude Nicolas Ledoux dod jau daudz, daudz smalkākus interjera dekorus un šajā laikā ir veseli parādīsies plejāda ornamentu meistariem, kas gravīrās visu to popularizē. Un viens no tādiem ir Jean-Louis Prieurs, kura gravīras ļoti ietekmē tā laika mākslu. Un viņš visvairāk darbojās ar no romiešu paraugiem paņemto kandelabru ornamentu. Mēs viņu pazīstam jau no cita perioda, kad arī antīkā māksla bija cieņā, tā ir renesanse. Tātad vertikāls elements, kas it kā apakšā izaug no tādas vāzes vai no kandelabra, tātad svečtura, un uz augšu attīstās kā vītne, kas atkal tad pa labi pa kreisi satinās akanta rituļos, pa vidu kaut kādas figūriņas, un vajadzot tā ļoti fantastiski, ļoti, bet ļoti smalcināta kompozīcija. Un otrs ir Kalžāns Charles de la Fosse, kas dod ļoti elegants ornamentu motīvus, atsakot, īpaši 70. un 80. Gados, viņš šis gravīrs ir ļoti pieprasīts, un viņš arī tiek realizēts dzīvē. Un, ja runā par Franciju un mēbeļu mākslu, tad arī šeit ir varbūt paši pirmie un paši interesantākie piemēri. Un tieši Loja 16. Laikā viņš darbojās kā pasūtītājs kopā ar Mariju Antonetu. Top franču klasicismu mēbeļu paši izsmalcinātākie paraugi, un kur kā varbūt pats izcilākais meistars ir jāmin vācu izcelsmes galdnieks Jean-André Riesenerss, kura viens darbs, viena kumodija, precīzāk zemes skapis, ir arī mūsu pils kolekcijā. Citās zemēs klasicisma attīstība notiek lēnāk un arī atšķirīgāk. Vispirms ir jāmin Anglija, un Anglija iet nedaudz atšķirīgu ceļu kā Francija, un šeit ir jāmin divi autori, divi arhitekti, Roberts un James Adams. Šie Adami, brāļi Adami,
arī tāpat studēja antīku arhitektūru Itālijā, antīkās drupas un zīmē ornamentu metus, bet viņi paņēma mazliet kaut ko citu, kā to bija darījuši francūži un it īpaši, kā to bija darījis Denē Forš. Viņi dod priekšroku tādai īpaši trauslai izsmalcinātībai. Viņi paņēma to, ko sauc par Pompeja 4. Stila paraugiem, kas ir atkal tāda ne tikai kandelābra ornamenta izmantošana, bet kopā ar jau renesanses periodā pieminēto grotesku. Tā ir plaši izvērsta kompozīcija, kurš ir kandelābri kā ir kopā vairāk, savijās ar kaut ko paviljonam, līdzīgi tādu pseido paviljonu arhitektūra, bet viss ir ārkārtīgi smalks, elegants un ļoti grafiski izzīmēts. Viņa mīl vairāk tādu lineāri rafinētu ornamentu, kas vairāk attīstās kā tāda viena līnija. Un šeit mūsu kolekcijā un tieši šajā te telpā var redzēt ļoti interesantu piemēru, kas tieši rāda šo brāļu Robert un James Adam piemēru. Tas ir sienas spogulis, kur trauslums ir tik liels šiem te spoguļu rāmu ietverošajiem ornamentiem, akant arabeskām, ka liekas, kā viņi vispār var būt tikuši izpildīti tehniskā ziņā. Vai arī, teiksim, angļu mēbeles. Angļu mēbeles atšķirībā no tā paša Rīzenera liekas daudz vienkāršākas, sterilākas, bet tas ir tieši angļu piegājiens. Viņi uzsver tādu vairāk atturīgu un nedaudz intarsijā izpildītu kaut kādu ornamentu, un, teiksim, franču meistari, kā tas pats Jean-Henri Rīzeners lieto ļoti bagātīgu zeltītu dekoratīvo bronzu. Tad angļiem tas galīgi neinteresē, viņiem pietiek ar ļoti smalku, lineāru intarsijas elementu. Šis mazais stūrīts ir veltīts Anglijai, bet ietver ļoti tipisku angļu klasicismu mēbeli, un tas ir bufets galds, kas ir obligāts ēdamistabas elements, stāv pie sienas ēdamzālē, un uz tā var izkārtot ēdienas, pirms viņas servē uz galda. Un tas, ko šeit var redzēt, ir gan izvēja tāda standarta kompozīcija, un arī šīs divas vāzes nav nejaušība. Šis vāzes nav dekors, tā ir glabātuve nažiem un dakšiņām, jo tām urnām augstdaļa paceļās, un iekšā tur var salikt galderīgs, tāpat kā pakšā var salikt salvetes un pārējo galda veļu. Savukārt šī servīze uz galda atkal atspoguļo angļu klasicismu ievirzi. Viņš ir it kā tāds atturīgāks, pilsoniskāks, vienkāršāks un arī atšķirībā no ļoti dārgajiem Sevres vai Meisens ražojumiem cenšās radīt jaunu produkciju, tā kā mēs to saprotam 20. Gadsimtā, kas ir pieejama daudz plašākai sabiedrībai. Un to panāca ļoti augstā līmenī attīstot fajans rūpniecību. Un tas ir tāds Wedgwoods, Josiah Wedgwoods, kura manufaktūra ir slavena vēl līdz mūsdienām, kurš izmantojot fajansa masu un šīs masas tālākos atvesinājumus. Radīja, nu neteiksim, gluži masu produkciju, bet katrā ziņā kaut ko tādu, ko varēja vieglāk nopirkt kā dārgo porcelānu. Un pēc tam interesanti ir tas, ka šī servīze ir jau 18. Gadsimta beigās atceļojis uz Latviju un atradusies vienā Zemgales muižā. Tā Wedgwoods manufaktūra tapa ne tikai lielās un samērā lētās fajansa servīzes, viņš attīstīja arī ļoti interesantu tā saukto bazalta masu, kas ir gandrīz melna un ļoti akurāti imitēja arī klasiskos paraugus. Viņš arī ražoja manufaktūrā pat pilnīgi precīzes kopijas no arheoloģiskos izrakumos atrastiem paraugiem, bet šis ir tāds ļoti veiksmīgs fantāzijas par antīkās keramikas tēmām, un kā mēs redzam šajā bazalta masā, ļoti smalki izpildīts gan ornaments, gan arī tā dejojošā figūra frīze, kas aptver vāzītes korpusu. Protams, ka arī sudraba kalomā tāpat tika imitēti dažādi antīko trauku paraugi. Un šī terīna interesanta ar to, ka tapusi Kurzemē Kuldīgā 18. Gadsimta beigās, kas liecina arī, ka pat Latvijas province pilnīgi nevainojami prata iemiesot visus modernos
trauku, paraugas formas un dekora ziņā. Klasismu laikā pūksteņu ražošana sasniedz varbūt vēl augstāku pakāpu nekā rokoko laikā, un sevišķi tas attīstās Francijā. Francijā vai kā šajā gadījumā uz kamīna stāvošais pūkstens, kas ir ražots tagadējā Beļģijas teritorijā, Liežā, autors Jean-Baptiste Lages. Un klasicisms ļoti veikli apspēlē tās iespējas, ko dod figūru, kompozīciju, sasaistīšana ar arhitektoniskiem motīviem, ar klasicisma ornamentu elementiem. Un parastās ir tāds mazs amizantas kompozīcijas, kur vienmēr ir pat kaut kāda alegoriska jēga un kur var ilgi pētīt detaļas. Un savukārt uz galda, tas arī interesants klasicisma pūksteņu tips, ko sauc par oficieru pūksteni. Tas ir domāts līdznēsāšanai, nu, tādā nozīmē, ka oficieris ceļojot, to var ņemt sev līdz. Viņam augšā ir tāds gradzencēs, kur viņu var pacelt un pārvietot. Telpa apgaismo lustra, kas pārstāv krievu klasicismu. Tas ir lustras tips, kādu Krievijā sauc par Katrīnas lustrām, domājot imperatoru Katrīnu II, kuras laikā tiešām tika ražots šāds te lustru variants ar centrālo balustru, kurā vienmēr ir obligāti tāda vāzveidīga krāsaina stikla detaļa, šajā gadījumā rozā, un tai piekārtas stīpas, kam savukārt piekārta ir vai no mandeļveida piekariņa vai šāda lāstekveida piekariņa, un viss tas kopā dod tādu ļoti mirguļojošu un uz visām pusēm gaismas starus mētājošu gaismas ķermeni. Un interesanti tas, ka šie te krievu klasicisma paraugi tika atdarināti arī Latvijā, un Jelgavā pastāvēja tāda meistara Klāsona darbnica, kas ļoti veiksmīgi kopēja Sanktpēterburgas paraugus, kā to viņi paši arī savā reklāmā, kas bija likt Jelgavas avīzē, apliecina. Bet kopumā, ja mēs runājam par klasicismu laika mēbelēm, tad te uzreiz var pamanīt vienu atšķirību. Tas ir visas liektās rokoko formas, kur nebija būtībā neviena taisna līnija, tagad atgriežās pie ģeometrijas. Un, ja mēs runājam par kādu kumodi, skapi vai sekretāru, tas būtībā ir kastveida formas. Un tikai ar dekoru, interesijām un aplikatīvām zeltītām broncēm franču meistari panāk gribēto greznības efektu. Nu, un angļu meistari savukārt to dara vēl izteiktākā veidā. Viņiem šis mēbeles liekas pat ir pārāk vienkāršs, ja salīdzina ar tādu vispār 18. Gadsimta gaumi un modas uzstādījumu. Nu, skatoties uz pārējām zemēm, Vācijā arī ir vesela rinda interesantu meistaru, interesantu celtņu, dekoru un arī mēbeļu, bet nu, Vācijas specifika ir tā, ka pat cik tur ir daudz mazas valstiņas, tad būtībā katras valsts valdnieks, galms un aristokrāti un arī bagātie pilsoņi piekop nedaudz atšķirīgu stilu. Un visvairāk šo te klasicismu ienākšanu Vācijā pārstāv arhitekts von Edmannsdorfs, kurš ceļ Verlicas pili, kur zinām mērā atkārto angļu klasicismu idejas, brāļu Adam idejas, bet to atkal dara tādu varbūt vāciskāku pamatīgumu. Krievijā darbojās vesela rinda ārzemmeistaru, kas Katrīnas otrās pilīs ieved moderno klasicismu. Un viens no tiem ir Giacomo Quarengi, Itālis, otrs ir Charles Camerons, kas Katrīnas pili, Carskais salo, lielā mērā modernizē un pārveido. Nu, Charles Camerons ir lielā mērā saistīts ar to pašu angļu klasicismu piegājienu, kādu var atrast brāļa Adam darbos. Un kas interesanti, ka mēs šajā ekspozīcijā varam parādīt vairākus krievu klasicismu piemērus, pavisam konkrēts, un to skaitā arī vienu krēslu no Charles Camerona veidotās tā sauktās zaļās ēdamistabas Katrīnas pilī Carskai Selo. Šis krēsls kādu laikā ir kaut kā aizklīdis, ticis nolaupīts, un mēs to savā laikā nopirkam Rīgā. Otrs krēsls šeit redzamais, precīzāk divi krēsli, ir mazliet no cita perioda,
Tas ir pats 18. Gadsimta noslēgums, 799. Gads, kad itāļu arhitekts Vincenzo Brenna imperatoram Pāvelam I ceļ tā saukto Mihailu pili Sanktpēterburgā. Šī pils gan netika pilnīgi pabeigta, taču tā iekārta tika pasūtīta saulēcī, un te mēs redzam, kādā veidā tāds agrīnā klasis un krēslas lēnām virzās uz to, ko sauc par ampīru, kas ir vēlāk klasismu paveic. Šajā telpā mēs esam mēģinājuši ne tikai parādīt atsevišķi pilnīgi konkrētus noteiktus autoru darbus, bet radīt to atmosfēru, kas ļauj skatītājiem saprast, ar ko, piemēram, franču klasismas atšķirās no vācu. Un tā šeit manais muguras ir mazs stūrīts, tā varētu teikt, no franču salona kaut kur 18. Gadsimta 80. Gados. Un lai to varētu izveidot, mēs pirkam visus pa gabaliem. Un šeit pamatā tam visam ir kamīns, kas ir franču telpā, pilnīgi obligāta sastāvdaļa un lielā mērā arī arhitektoniskais un idejiskais centrs. Mēs nopirkam kamīnu, tad mēs nopirkam vienu paneļu gabala spoguli, ko uz tā uzlikt virsū. Tad kamīna, reflektora plāksta no čuguna, kamīna āžus un tad pulksteni un viss. To vāžu garnitūru, kas tur augšā to dekorē. Un rezultātā mēs redzam tipiski franču salonu stūrīti Lojas 16. Valdīšanas beigu periodā. Šī tejas un kafijas servīze savukārt ar savām formām rāda to, kādā veidā klasicisms iespaido trauku formu un no izliektām un ovedīgām formām, kāds bija rokoko laikā, tagad pāriet uz ļoti elementāru cilindrisku formu. Un savukārt rokturis tiek stilizēts kā meandrs, kas ir viens no klasicisma ornamenta sastāvdaļām, kas ir tāda īpatnēji lauzīta taisnveida ornamentāla detaļa. Tāpat arī šeit redzamais aizslietnes savukārt ir darināts no tapetēm, franču klasicisma tapetēm, kādas 18. Gadsimta 80. Gados ražoja tāda reveillona manufaktūra, kas ar iespiestu papīra palīdzību lētākā veidā ražoja to, ko pilīs un bagātāki pasūtītāji var atļauties likt uzgleznot tiešā veidā uz sienas vai izgriezt kā kogriezumu. Klasicisma laikā radikāli izmainās arī Eiropas porcelāna manufaktūru ražojumu un sākot jau ar meiseni. Ja meiseni mums asociējās pamatā ar 18. Gadsimta vidu, ar rokoko pārrībām un greznīm, tad, protams, arī meiseni spiest 70. Gadu periodā, īpaši 18. Gadsimta 80. Gados, pārorientēties uz moderno, kas jau imitē kaut kādas antīkas urnas ar rokturiem, ar obligātajām lauravītnēm. Šeit uz kamīna var redzēt atkal to pašu, arī tās būtībā ir antīkās urnas ar ovālē medaļoniem, ko aptver atkal obligātās vītnes. Porcelāns šajā gadījumā ir kā jau pat zaudē savu materiālu, to interesantumu un rotaļīgumu. Tikpat labi šādu vāzi šķiet varētu būt izgatavota no metāla vai no akmens. Šeit ir vitrīnā divi priekšmeti, kam ir īpaši liela nozīme ne tikai sakarā ar savu pašu kā porcelāna izstrādājuma vērtību, bet tie priekšmeti no tās augtās Kurzemes servīzes. Tas ir vēsturiski ļoti interesants un ar Latviju saistīts moments, ka Kurzemes hercogs Pēteris, kurš bija 1785. Gadā nopircis Friedrichsfelds pili pie Berlīnes, viņu lika modernizēt un pasūtīja šai pilī jaunu servīzi. Pasūtījums tika izvietots karaliskajā porcelāna manufaktūrā Berlīnē un tika izveidots priekšmetu tips, arī šāds vienkārši cilindrisks, bet ar ļoti interesantu dekoru veidu, kas sastāv no lauka puķiem un maziem tauriņiem, tā sauktie dienas tauriņiem no Kalitea grupas. Un no klasicisma elementiem vēl mēs redzam apkārt gar malu, gan šķīviem, gan arī šim ledus traukam, ir gan ne lauru vītnes, bet ir kā puslokos iekārtas trapērijas. Un viss tas kopā veido to, ko līdz mūsdienām sauc par Kurzemes dekoru.
Un tieši šis Kacauga Pētera pasūtījums kļuva par karaliskās porcelāna manufaktūras beigsmes stāstu. Un šis izstrādājums ir līdz mūsdienām palicis manufaktūras sortimentā. Šeit redzamais lecis, tad augs ir milzīgs retums. Otrs tāds vēl ir zināms Lietišķās mākslas muzejā Berlīnē. Bet vēl piedāvājums interesants ar to, ka viņš ir piederējis tādam mākslas vēsturniekam Kelmanam. Un šis Kelmans savā laikā uzrakstīja divu sējumu pētījumu par karalisko porcelāna manufaktūru. Un tur ielika arī viņam pašam piederošo šo lec trauku. Un pēc tam to no Kelmana atpirka doktors Gerhards Wulfius, kas bija mūsu muzeja mecenāts savā laikā. Un mums to uzdāvināja. Šeit redzamās mēbeles ir interesants, tas ir tipisks 18. Gadsimta, 80. Gada piemērs, tātad vertikālais sekretārs ar intarsijām, ar bronzu, no kuras franču meistariem grūti atteikties, vai arī šis apaļais galdiņš, kas ir noteikts salona centrs, apaļais galdiņš ar mazu tādu žodziņu, metālisku žodziņu apkārt, ko parasti lieto teijas dzeršanai, bet var, protams, izmantot jebkādiem nolūkiem. Savukārt sēdmēbeles atkal interesants ir ar to, tas ir Luija 16. Stila beigu periods, faktiski jau revolūcijas laiks, kad mēbeles paliek tādas ir kā sterīlākas, kogriezuma daudzums samazinās, un kāja forma arī mainās, un mēs pēc tam atradīsim šo te kājas formu jau ampieru stilā 19. Gadsimta sākumā. Varētu teikt, jā, bet kur tad Latvija? Šeit tomēr arī pāris piemēri no Latvijas. Pirmkārt, telpas stūrī, ja mēs runājam par interjeru, ir melna krāsnes, tipiska melna glazētā podiņa krāsnes, kāds 18. Gadsimtā ražoja, bet jau ar moderno klasismu ornamentiku. Un skatra podiņa virsū ir vāzes motīvs ar obligātajām lauru vītnēm, pa ko jau runājam, un arī divas mēbeles, kas parāda to, kādā veidā Latvijā vispār ienāca klasicisms. Lieta ir tāda, ka vienmēr Latvijā pa priekšu ir gājusi Kurzemes galma māksla. Un šajā gadījumā klasicisma periodā situācija ir tāda, ka Kurzemē valda hercogs Pēters, kurš mīl rokoko mākslu. Un šī viņa personīgā galma lielā mērā noteikusi ir to, ka tikai 1780. Gadu lēnam klasicisms uzvar rokoko. Un pie tam hercoga galmā darbojās arhitekts Severins Jensens, dāņu arhitekts, kas ir izglītojies Itālijā un labprāt celt klasicistisks sēks, bet nu hercoga galma viņam to pagaidām vēl neļauj. Un tikai tad, kad hercogs Pēters 1785. Gadā nopērk Friedrichsfelds pili pie Berlīnes un liek to turienes vācu meistariem modernizēt klasicismu gaumē, tad ir hercogs Pēters pilnīgi un absolūti pārvērtējās arī uz jauno, uz moderno laiku, un arī viss tālākais viņa gauma mākslas virziens ir patiesi jā, klasicistisks. Un te var minēt arī to, piemēram, ka hercogs Pēters bija viens no pasūtītājiem pie meistera Dāvida Rentgena. Šis Dāvids Rentgens bija vācietis, viņa darbnīca bija Neivīdā, Vācijā, taču viņš bija lielā mērā saistīts arī ar franču galma mākslu, un viņa darbos jūt gan franču, gan vācu mākslas ietekmi. Un šeit, šajā talpā redzams ir krēsls, kas apliecina to, kādā mērā hercogs Pēters ir vadījies no franču paraugiem. Šis krēsls pārstāv, mazliet vienkāršotā veidā, to, ko sauc par Luja 16. Stilu. Viņš ir zaļi krāsots ar zeltītiem kogriezumiem, un tieši zaļais krāsojums, starp citu, ir ļoti raksturīgs hercoga Pētera pilī. Šim krāslam interesanti ir loma arī tajā ziņā. Tas ir vienīgais piemērs no tā, kas savā laikā atradies ir jau kā modernizēta garnitūra šajā pašā Rundāles pilī. Jo mēs viņu atradām netālajās Rundāles dzirnavās, un nav šauba, ka šis krēsls ir kaudās juka laikos no pils aizceļojis uz turienu. Katrā ziņā mums tas ir ārkārtīgi vērtīgs priekšmets, viņam bija trīs kājas tikai,
Viņš tika restaurēts un piedevām, no viņa mēs pasūtījām arī vēl kopijas. Turpretī divi citi krēsli šajā telpā rāda kādu citu pavērsienu Latvijā, tie nāk no Vidzemes, un rāda, ka Latvija spēcīgi iespaidojusi arī ir angļu klasicisma māksla. Un šie divi krēsli nāk no Gatartas Muižas, darināts sarkankokā, un tiesam precīzi atkārto angļu mēbeļmeistaru Tomasa Šeratona gravīru krājuma vienu lapu. Un nevelti, jā, es teicu, tie ir griezti sarkankokā. Sarkankoks ir angļu klasicisma mēbeļu galvenais materiāls. Francijā arī to lieto ļoti bieži klasicisma laikā, bet, kā jau teicu, papildina ar zeltītām bronzām, ar intarsīt toties. Sēdmēbelēs franču klasicisms lieto citu materiālu. Šajā punktā tas ir kā turpina rokoko tradīcija, ka mēbeles ir griezts kokā, zeltīts, krāsots, lakots, bet ne no masīvu sarkankoka, kas nāks modē pēc tam vēlāk jau klasicisma pašās beigās un ampīra periodā.